Šis būs stāsts par sūdebrāļiem, kuriem melot un uzmest ir ikdiena. Vēlēšanās uz Rīgas domi 20. Gadā attīstībai par startē kopā ar progresīvajiem. Tieši šādā secībā, jo progresīvie nācā kā mazais brālis. Viņu priekšvēlēšanas kampaņa bija dārgākā. Rezultāts arī bija labs, bet kas izrādījās uzreiz pēc vēlēšanām? Izrādījās, ka progresīvie veica mazo žurkulēnu sabotāžu, saliekot plus mīnus tā, lai pēc iespējas vairāk tieši viņu kandidātu tiek iekšā. Mums atsevišķas partijas praktizē šādu modi, kad organizēti tiek mīnusot un plusot kandidāti. Tad diezgan agresīvi progresīvie ieņem savu vietu domē, nedaudz pastumjot malā pārējos. Un tagad, kad attīstībai vairs nav saimā un nosacītās jēgas no viņiem vispār nav, tos arī izmeta no koalīcijas Rīgas doma. Un šeit ir svarīgi saprast, ka man ir diezgan vienalga visas trīs šīs partijas, bet ir svarīgi saprast, ka finansējumu šai dārgajai priekšvēlēšanu kampaņai nodrošināja tieši attīstībai. Un bez tās iespējams, kad progresīvie joprojām būtu jauni un perspektīvie, bet aiz borta. Un mērs Staķis joprojām tirgot kafiju. Es liecos domāt, ka progresīvie ir sadomājušies, ka viņi jau, nu jau ir liela varena partija. Un uz nākamajām vēlēšanām startēs vai nu paši, vai nu ar piekabīti par. Šeit gan viņi nedaudz piemirsuši, ka iepriekš viņi tiešām bija nevienam nezināmi ārpus politikas organizāciju. Tagad visi redzēs, ko viņi ir izdarījuši Rīgā, lasi neko. Un ko viņi izdarīs saimā, lasi to pašu. Progresīvie visu laiku bļauj par godīgo politiku, bet viņu politika balstās pamatā uz meliem un uz uzmešanu.